klausoties tevi, es saprotu, ka tev ir bijis plāns, kur tu gribi nokļūt. Vai tā bija? Es teiktu, ka nevis konkrēts plāns, ka es gribu tikt te, bet tas ir bijis plāns, pirmkārt turēt atvērtu prātu. Es nezinu par to, ko es nezinu. Ir sfēras, jomas, par kurām varbūt es iepriekš neesmu saskārusies, strādājot vispirms Latvijā, tad Baltijā, tad tur bišķi paplašināt to reģionu, tagad es jau esmu globālā amatā. Līdz ar to, ja es būtu nofiksējusies, ka es tagad gribu būt mārketinga, tur, nezinu, Eiropas departamenta vadītājs, tad es palaistu garām citas iespējas, kas tikmēr arī eksistē, ja es tikai uz to vienu lietu fokusētos. Bet es uz to esmu skatījusies tā, ja es gribu to nākamo soli, kas ir tās prasmes, kas man pietrūkst, kas ir tie puzles gabaliņi, kas man nav. Vienā brīdī man nebija pieredze strādāt ar savu padoto komandu. Mans vadītājs atrada iespēju man tā kā projekta formātā iedot 3 padotos darbiniekus, kur tieši to brīdi nebija vadītājs, un tad man bija pieredze strādāt ne tikai ar tiem, kas ir manā valstī, bet arī citās valstīs, un saprast, ka tagad man ir jātaisa pusgada pārunas ar viņiem. Tagad man cilvēks prasa algas pielikumu un draud, ka viņš iet prom, vai cits kāds sūdzas par viņu, man tagad ir tā situācija jārisina. Ka tu tā kā mācies praksē tās lietas. Jā, tu vari visādus kursus izmācīties, bet tad ir arī praktiskās lietas, tāds on the job learning, ko tu tikai darot var iemācīties. Tā kā man tas ceļš ir bijis tāds, es redzu, kas ir tas mans nākamais solis, bet es nezinu, kas ir aiz tā horizonta tur tālāk.